Re, viss ēters ir te! Ir arī tāda literatūra, kas rada vienkāršotu priekšstatu par cilvēku. Un tāpēc arī literatūras lasīšana var pārvērsties par tādu zināšanu uzkrāšanu, kas vēlāk neizrādās īpaši vērtīgas un nozīmīgas cilvēka dzīvē. Viņš lieliski mācēja sintezēt no literatūras uz teātri, uz operu, uz tautas deju, uz baletu, uz mākslā, vēl visur citur. Un tāds šobrīd arī ir mans kontakts ar Gunāru Bīberi, jo vienmēr ir interesanti ar viņu sarunāties. Negribētu es viņu saku par profesoru, bet par pasniedzēju ar lielo burtumu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš mācēja tā pasniegt, skaists vārds, literatūru, spilgtā atmiņā, kas man satrieca, kad viņš lasīja Blaumaņa Purva Bridēju. Viņš lasīja pēdējās rinkopas ļoti monotoni, bet tik dziļi ar aizkustinājumu asēm. Man kā studentu tas satrieca. Brīnišķīgs pedagogs un cilvēks, kurš man šķiet palīdzēja ielūkoties dramaturģijā un dramaturgos dziļāk, tādā ziņā, ka tvert personības. Nestoties uz to, kādi mēs bijām, viņš pirmkārt mīlēja savu profesiju, absolūti pārzināja to un centās iedot mums šo te izpratni un arī attieksmi, nu, nosauksim arī to par mīlestību pret literatūru. Es novēlu jums to možo garu, ar kādu jūs nācāt pie mums uz lekcijām. Ikdienā es jums novēlu veselību spēcīgu, kas ir vajadzīga šajos laikos. Un galvenais pārliecību tam, ka jūs mums esat iedvesmojis un mēs nesam jūsu dotās zināšanas vēl un nesīsim. Paldies jums un daudz laimes dzimšanas dienā. Svarīgākais ir saglabāt to pasaules mīlestību, kas jums jau ir, un joprojām turpināt sniegt mums pārējiem. Uzturēt sevī to, nu to trako, kaut sevī slāpēto, trako, radošo māksliniecisko garu. Mēs, aktieri, teātra pārstāvi, mīļi, sveicam jūs apaļajā jubilejā veselību un lai esat laimīgs. Apsveikumiem pievienojas arī Gunāra Bībera bijušie studenti – Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs no Latvijas televīzijas.